Re, viss ēters ir te! Pēc pirmo balsu saskaitīšanas iecirkņos jāsaka, šeit konservatīvo svinību vietā publika pamodās, jo pirmie rezultāti ir labāki nekā konservatīvajiem uzrādīja vēlētāji aptaujas pie iecirkņiem. Anita Muižniece, izglītības ministra, ir man līdzās. Sagiet, vai jums ir pārliecība, ka izdosies tos 5% pārsniegt? Es domāju, ka mēs kā partija visu šo 4 gadu laikā gan saimā, gan valdībā esam izdarījuši absolūti visu, kas ir bijis mūsu spēkos, lai mēs katru vienu vēlētāju pārliecinātu izdarīt savu izvēli par labu mums. Vai tas tā notiks, es šobrīd tiešām negribētu spekulēt. Protams, ka mēs katrs ceram un ticam, ka mēs esam pietiekami gan izpildījuši savu programmu, cik vien tas ir bijis iespējams, gan virkni valstiski svarīgus lēmumus pieņēmuši, lai vēlētāji būtu izšķirsies par labu mums. Kā tiks saskaitīts balss, no to mēs redzēsim mazliet vēlāk. Pirms 4 gadiem jūs ienācāt saimā ar 16 vietām. Tagad jums ir tādas izdzīvošanas vēlēšanas būt vai nebūt. Jūsuprāt, kas nogāja greizi? Es domāju, ka šis laiks, kurā arī šī valdība, šī saime ir strādājusi virkne krīžu, kas nav bijis viegls laiks, protams, ir darījis savu. Vienlaikus es gribētu ticēt, ka tomēr Latvijas sabiedrība kopumā ir pietiekami atbildīga, loģiski domājoša, kas spēja arī vērtēt ne tikai varbūt kādus viens otrs solījumus, bet reāli padarītos darbus, bet to mēs, kā es teicu, ieraudzīsim mazliet vēlāk. Paldies! Jā, šeit konservatīvo svinību vietā noteikti vēl tuvākās stundas sekos cītīgi līdzi ienākošajām balsīm rezultātiem, jo pašlaik konservatīvajiem pietrūkst iekļūšanai saimā, bet pirmie rezultāti no iecirkņiem ir labāki nekā uzrādīja vēlētāju aptaujas pie iecirkņiem, tātad konservatīvajiem ir virs 4%. Šobrīd atgriežamies studijā.